Mana darba nosaukums ir koka un koka izstrādājuma ārējās tirdzniecības analīze Latvijas eksporta struktūras pilnveidošanas kontekstā. Un tātad mans darbs ietvēra ārējās tirdzniecības analīzi ar koku un koka izstrādājumiem. Tātad spētīju tātad šo ārējā tirdzniecību tā kā iekšnozares tirdzniecības skatījumā, analizējot to, tātad, kas tiek eksportēts un kas tiek importēts nozares ietvaros. Un tātad, kaut arī, protams, eksporta apjomi ievērojami pārsniedz importu šajā nozarē, kādā nedielā līmenī tomēr pastāv iekšnozares tirdzniecība, ko tad es arī tātad pētīju. Un tātad tas galvenais darba secinājums ir, ka augstāks iekšnozares tirdzniecības līmenis ir tajās izstrādājuma kategorijās, kurās ir augstāka pievienotā vērtība. Tātad šajās kategorijās, protams, arī eksports ir lielāks par importu, tomēr šīs atšķirības ir nedaudz mazākas, nekā tas ir tajās izstrādājuma kategorijās, kurām ir zema pievienotā vērtība. Patiešām eksports ir ļoti svarīgs Latvijas attīstībai, jo mēs esam mazā valsts, un kokapstrādes nozare ir tieši tā, kas varētu sekmēt mūsu attīstību vairāk. Šajā darbā bija strādāts ar ļoti lielu datu bāzi, un patiešām sīki smalki pa produktu veidiem bija izpētīts, kur mēs varētu uzlabot savu konkurentspēju tieši kokapstrādes nozarē.